Sākot ar tavām bildēm un beidzot ar tādiem uzstādījumiem. Es tevi labi pazīstu, man liekas, ka es saprotu, ko tu saki, man patīk. Bet vai, piemēram, katros tiem tām fotogrāfijām, kas tur kluba iekšlapās ir, vai visi cilvēki reaģēja ar tādu adekvātu sapratni vai pēkšņi neparādījās viena ļaužu grupa, kas sāka tevi, garlaicīgi, kas tevi nosodīt, bet ļaužu grupa, kas teiktu, tagad viņi ir tirgu, viņai droši vien, kā tu saki, ar vīru nepietiek. Redz, kāds izpaudās. Tur ir arī komentāri, bet tev taču ir vīrs, un ko tad vīrs teica, un kā tad tu varēji, un tagad ar tā savām plikām siskām es atvainojos, jā, un viss kaut kas, bet, Nē, tie komentāri, jā, bet vai vienkārši nav viena ļaužu grupa, kas pēkšņi tev pamanīja un sāka kaut kā izturēties pret tevi? Piemēram, nepietienīgi piedāvājumi bija. Kā izskatās tavs pasts sociālajos tīklos? Jā, tieši mans jautājums. Šorīt saņēmu smukas bildītes. Kādas? Pusastoņos no rīta. Kādas bildes? Vīriešu dzimumlocekļa bildība. Vau, iedvesmojoši no rīta. Bez labrīt. Tā kā vairāk. Bez nekā. Here we go. Pagad, tu nebija tā? Labrīt, skaties, kas man ir. Tur nebija nekā, tur bija bildīte, un man laikam vajadzēja uzreiz reaģēt un tad pašai uzrunāt. Labdien! Jā, es gribu. Es esmu šeit. Nopiet. Neko. Ko tu vari pateikt? Nē, vienkārši neko. Ko tu varētu pateikt tiem čaļiem, kuri iestartē ar tādu bildu? Acīm redzot, viņiem ir pozitīva pieredze, ja viņi tā dara. Es maz labdien pateikt. Ok. Tu tiešām teici, ka, ja tev būtu tas dzimuma loceklis fotogrāfija ar labdien, tev viņš liktos tas uzreiz interesantāks. Es vismaz kaut kā varētu spriest par intelektuālām spējām. Spēju runāt, jā. Vai ne, jā? Vai tajā galvā ir arī smadzenes? Oi, par to labāk nerunāt. Ok. Visu raidījumu skaties STV 1 un aplikācijā Shortcut.